Olēnas pilsētā ielas tika sakārtotas jau pirms dažiem gadiem, tomēr līdz ar novadu izveidi darāmā šajā jomā netrūks, tāpēc izstrādāt un apstiprināt ceļu segumu rekonstrukcijas programmu. Pašlaik asfalta segums tiek klāts vairāk nekā 4 km garā posmā, lai atvieglotu dzīvi gandrīz 200 lubaušu ciemata iedzīvotājiem. Neicišu to vam tu darogu asfaļķi iruiet. Vai jūs ziniet, ka jums šeit asfaltē ceļu? Jā, dzirdēju, vajag, noteikti vajag, bet galvenais, lai šeit palaiž arī autobusu. Autobus. Šogad ceļu rekonstrukcijai no pašvaldības budžeta tiks izlietoti vairāk nekā 500 tūkstoši latu, bet iesāktais tikšot turpināts. Visa programma tur sastāv no 12 ceļiem un tur varētu būt pie 30 km. Nu, visi tie būs pa pašvaldības līdzekļu. Tas būs pašvaldības līdzekļu un programma uz 3 gadiem. Infrastruktūras uzlabošanā piesaistīts arī Eiropas finansējums. Stūnišu ciemu gaismas mikrorajonā gājēju ietves nekad nav bijušas, tāpēc pārvietošanās ir nedroša. Dzelzceļa stacija, jā, ir diezgan grūti, tumšs ir, jo pēc ka vakar stundās cilvēki nāk no darba, ir ļoti tumšs. Un cik es saprotu, tagad tur būs pa to celiņu apgaismojums, tas tā priecē. Es pat arī vēl braucu no darba un vienmēr ņemu lampiņu līdzi. Tagad situācija mainīsies. Būvnieki jau liek pamatu jauniem celiņiem, bet citviet tikai veidot apriss. Pie autobusu pieturas satiktās kundzes visvairāk priecājās, ka apgaismots trotuārs vedīs arī uz dzelzceļa staciju, jo autobus jau nemaz tik bieži nenākot. Mēs dzīvojam attālā rajonā. Bērni šeit staigā un pieaugušie un veci cilvēki, tā kā vajag noteikti parūpēties. Malači, paldies! Darbu šajā rajonā plānots pabeigt līdz septembrim, un jau šoruden gaismā beidzot būs gaisma. Sandra Letan, Andris Pāns, TV Spektrs.